Pagājušajā Apeirons video sižetā uzklausījām vecāku sūdzības par Nacionālā rehabilitācijas centra Vaivara darbību. Šoreiz devāmies uz Vaivariem noskaidrot, kādas ir atbildes uz vecāku sūdzībām. Viena no problēmām, par kur runā Vaivara apmeklētāja, ir neskaidra samaksas sistēma par it kā papildus pakalpojumiem, kas agrāk neietilp maksas pakalpojumu sarakstā. Jūs ziniet, šobrīd ir tā, ka tas, kas līdz šim, nu, līdz šodienai, maksāja par pavadoņu uzturēšanos Vaivaros, tie bija divi lati. Par šiem diviem latiem nav iespējams izvietot mamīti ar savu bērniņu atsevišķā istabā, ir tā ar kusturēšanās izdevumu un nodrošināt mammai ēdināšanu. Tātad arī šajā situācijā viss ir atkarīgs no naudas, ko piešķīrus valsts. Vaivara apmeklētājs neapmierina arī terapiju un apmeklējumu organizēšanu. Parasti ir grūti plānot laikus, jo ir neizprotama rindas kārtība. Nē, mēs varam ļoti labi saplānot, plais rodās tanī brīdī, kad cilvēks kaut kādu iemeslu dēļ neiebrauc Vaivaros. Viņam pēkšņi rodās, nu viņš saslimst. Viņam rodās kaut kādi ģimenes apstākļi, kad viņš nevar iebraukt, finansiālas grūtības. Un tad tajā dienā viņš nedēļ iepriekš nepazvan un nepasaka mums. Bet vienkārši tajā dienā, kad mēs esam rezervējuši viņam vietu, cilvēks neierodās. Un tad mūsu nodeļas vai... Tas, man liekas, nav tik bieži. Vienkārši zvan nākamajam cilvēkam, vai jūs nevarētu, jo turēt tukšu gultu un nenoslogot viņu. Jā, tas nav pareizi. Šādi ir Vaivaru galvenās ārstes un valdes loceklis komentāri par galvenajām vecāku sūdzībām. Taču tas nebūtu nav viss, par ko vēlējāmies runāt ar Vaivaru vadību. Septembrī Vaivari pārņem tehnisko palīglīdzekļu centra funkcijas. Dr. Buša prognozē, ka tiks slēgtas tehnisko palīglīdzekļu centra reģionālās filiāles. Taču par palīglīdzekļu piedāvājumu izmaiņām pagaidām skaidrības nav. Jūs ziniet, visus šos palīglīdzekļus arī nosaka ministra kabineta noteikumi, ja, par nodrošinājumu ar tehniskajiem palīglīdzekļiem. Nu, man liekas, ka viņi ir tādā pašā stadijā kā veselības aprūpes finansēšanas noteikumi. Kad būs šis dokuments redzams, pieejams, nu, domāju, ka diez vai viņi samazināsies. Varbūt kaut kas, bet nu katrā ziņā neriteņa krēslu tie cilvēki, kas ir nepieciešami. Augusta sākumā Vaivara nāks klajā ar priekšlikumiem palīglīdzekļu jomas sakārtošanai. Arī Apeirons video būs klāt, lai šos priekšlikumus uzklausītu. Ekonomiskā situācija valstī arī ietekmē Vaivara darbību. Pagaidām gan neviens nemāk pateikt, cik un kādas pozīcijas tiks nogrieztas no valsts budžeta, bet zināms ir tas, ka atsevišķas pozīcijas tiks samazinātas. Ar spināliem pacientiem šobrīd ir ļoti dīvaini. Protams, spinālie pacienti bez rehabilitācijas nevar iztikt, jo tad īstenībā nebūtu jēgas viņus glābt, operēt, nebūtu jēgas ūdenī lecošos vilkt laukā no ūdens. Un šobrīd ir tā informācija, kad rehabilitācija tiek saglabāta stacionārā bērniem, un spinālie ir tāda zem liela jautājuma, bet nu, es tiešām ceru, ka skaidrais saprāts arī krīzē uzvarēs, jo pretējā gadījumā jau var ietaupīt vēl vairāk viņus, neglābjot, neārstējot un vienkārši izbeidzot dzīvi uzreiz. Par konkrētiem samazinājumiem un priekšlikumiem, ko darīt kritisku samazinājumu gadījumā, pagaidām skaidrības nav. Kārtējo reizi atliek tikai cerēt, ka šoreiz ierēģi domās par cilvēkiem, nevis par naudu. Tāls Bērziņš, Sergejs Medvedevs, Apeirons video.